Turpinām sarunu par sēnēm. Par šiem pārsteidzošajiem organismiem, kurus daudzi ignorē, bet kuriem ir galvenā loma dabā un mūsu dzīvē. Sēnes ir visvecākais un vislielākais organisms uz Zemes. Tās parādījās ilgi pirms mums un kļuva par saikni starp visām dzīvības formām. Pasaulē ir vairāk nekā 1,5 miljonus dažādu sēņu veidi. Tas ir 6 reizes vairāk nekā augi. Zem zemes sēnes veido micēliju, milzīgu tīklu, par ko es jau vakar stāstīju, kas palīdz augiem un kokiem dalīties ar resursiem, pārraidīt informāciju un uzturēt līdzsvaru ekosistēmā. Sēņu tīkli ir aizsargājuši ekosistēmu miljoniem gadu. Tajās ir unikālas molekulas, kuras nekur citur dabā nav sastopamas. Bet sēnes darbojas ne tikai dabā. Sēnes miedarbojas ar cilvēku, palīdzot mums dziļāk izprast sevi, saskatīt sakarības ar domām, emocijām un ķermeni. Sēnes ir kļuvušas par pamatu daudziem medicīnas atklājumiem. Piemēram, penicilīnu, kas izglāba miljoniem cilvēku dzīvības. Agrāk šāmaņi izmantoja sēnes dziedināšanai, slimības uzskatot par ļauno garu darbu. Mūsdienu zinātne to skaidro ar mikrobiem un vīrusiem. Vienīgā atšķirība ir nosaukumos, bet būtība paliek nemainīga. Šāmaņiem tie ir gari, bet zinātnieki ir mikrobi. Īpašie sēņu veidi, kas palīdz strādāt ar sevi, tas ir psihoaktīvās sēnes, kas satur psilocibīnu, kas palīdz ieskatīties zemapziņā. Ārstnieciskās sēnes, reišī, čaga, lauvas krēpes. Nākamajos video es jums pastāstīšu sīkāk par katru no tām. Ja tev šī tēma ir aktuāla, paraksties uz kanālu, lai nepalaist garām nākošo video.